Re, viss ēters ir te! 6. oktobris, rudens. Nu, es gribētu teikt visai silts rudens, bet rudenī tiešām viss turpinās. Izrādes, pasākumu, koncertu un tieši ar koncertu tukumā šajā nedēļas nogalē akustisko koncertu sēriju uzsāks dziedātājs Jānis Stībals. Viņam uz skatuves pievienosies arī ģitāristi Gints Smukais un Jānis Kalniņš. Viņš nemaz nav devies prom, viņš joprojām ir šeit pat pie mūsu studijā. Labrīt, kungi! Labrīt! Labrīt, labrīt! Otreiz. Labrīt otreiz! Jā, kādam otreiz, labrīt kādam pirmoreiz. Kā rudenīgajām noskaņām šobrīd? Viss kārtībā? Jā, rudenīgās noskaņas dažiem nāk ar tādu, varbūt arī tādu nostaļģiskāku un drusciņu, kā saka, tumšiem laikam atbilstošāku tādu nedaudz romantiku, ja, bet mēs cenšamies kliedēt tumsu, ja? Mēs cenšamies šajos koncertos centīsimies obligāti uzlabot omu, nākt ar pozitīvu un garstāvošu paceļošu programmu. Tāpēc mēs esam gatavi rudenim. Mēs esam gatavi iepeldēt rudenī jau šo sestdienu. Plāni par akustisko koncertu jau sen bija, bet tas bija tagad tāds ātrs lēmums. Patiesībā šis trio, kā saka, trīs vīri laivā, ja, mums tāds neformālais nosaukums. Mēs esam jau divus gadus eksistējami. Un visam pie vainas patiesībā bija pandēmija. Mēs sapratām, ka mums ir tāda, ka vajadzēja tos attālumus lielākus starp vien. Starp otru, tad viss tāds lielais bands nevarēja vispār nostāties tīri fiziski kaut kur. Ja. Mēs domājam, nu, muzicēt vajag. Un tāpēc mēs trijotā saņēmāmies un izveidojam tādu kompaktāku sastāvu, kas arī man patiesībā tas ir viens no tiem pandēmijas labajiem, kā varētu augļiem. Teikt, augļiem. Augļiem. Pārsvarā tur viss bija ļoti, nu, nepārāk pozitīvi, ja, bet šis ir tāds viens no pozitīviem. Jā, nu tajā brīdī vārds pozitīvs bija tas, kur labāk retāk dzirdēt. Jā, ir tā, tieši tā. Jānis māja ar galvu, jā, piekrīt Jānim otram, bet Gint, kā šī sadarbība trīs vīriem laivā norit? Šo gadu laikā? Jā. Viss veiksmīgi, viss kārtībā. Ļoti forši. Nav ko daudz piemetināt pie kungu sacītā. Tas jau ir, protams, laba ziņa. Par programmu nedaudz šajos akustiskajos koncertos, kas tad ir gaidāms? Par cik, kā jūs jau redzat, ka Jānis nekur tālu neiet no studijas prom, jo viņš ir ļoti daudzos ierakstos Latvijā vispār ņēmis pielicis savu roku, ņēmis dalību. Arī daudzās šajās te jaunajās dziesmās, kuras mēs vēl neesam pat spēlējuši nekur. Viņas varbūt ir ierakstītas, bet viņas vēl nav, teiksim, publiski atskaņotas. Jānis arī ierakstāja piedalās un arī Gints piedalās ierakstā. Un bez vecajām, labi zināmajām tur glāzēm piena un es tikai smejos un tā tālāk, mēs arī esam saņēmušies un uztaisījuši, protams, tādu mazāku netik, kā saka, oficiālu aranžējumu šīm dziesmām. Vairāk adaptējuši šim te trio, un būs arī jaunās dziesmas. Jaunās dziesmas, savukārt, mums ir tāds neliels eksperiments, kā teica maestro Pauls, kad vienmēr jāpaskatās, kā reaģē publika uz tām jaunajām dziesmām. Viņš sapratīs, varbūt tā dziesma vispār nekur neder, vai ne? Un tad mums būs tāds arī drusciņu eksperiments. Kā tak, ja tukumā nederēs, tad pārējos koncertos var šīs jaunās dziesmas arī nebūt. Varbūt citās vietās der labāk. Jā, reģiona specifika. Varbūt mēs vēl pirmajā reizē kaut ko sajauksim un zin kā. Nu, ko tā tad tukums šo sestdienu tad ir Liepāja, Valmiera, Salduzi, Ārtranči, Dukuri un Rīgā VF kultūras pils. Plaši tūrēsiet. Noslēgsim, jā, Rīgā. Būs arī kādī pārsteigumi, vai tad konstanti trīs vīri laivā? Nē, mēs esam sagatavojuši jau pat labi, mums ir doma paplašināties trīs vīriem, bet nekāpt ārā no šī te akustiskā formāta, tomēr tad nevis tur elektriskais bass, bet ir kontrabass un papildināt šo. Papildināt uz vefu mums arī. Un šur tur es varu arī pačukstēt, nu, laikam Cēsis ir viena no vietām, kur būs arī šādi tādi viesi. Bet nāciet uz koncertiem. Tad arī visi zinās. Un tad jūs arī zināsiet tieši tā. Bet šie pārsteigumi būs acu priekšā visiem. Nu ko, šobrīd dziesma? Šobrīd dziesma, ko beidzot drīkst dziedāt. Pandēmija ir garām. Es jau nojaušu, jā. Jā, okay. Nu ko? Laižam. Laižam. Rapa patin detin ti. Wo o o o para pa para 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 para. Šodien jūtos mazliet nobeigies. Nesaprotu, kas tad kas. Manā sejā smaidiņš iezadzies, vai tik tās
nav lamatas. Esmu arī mazliet priecīgs es. Šodien ārā saulē spīd. Un man liekas, ka visa pasaulē kā gaisa balons pretī man slīd. Kaut kas manī pēkšņi mainījies, jūtos es no visa brīvs. Un es saku pašam sev, esi vienmēr pozitīvs. Pozitīvs, esi vienmēr pozitīvs. Pozitīvs, esi vienmēr pozitīvs. Arī tu man liecies nobijies. Draudziņ, nesaki nekā. Savā sejā iedēt smaidu un apsolu, ka viss būs kārtībā. Kaut kas tevi pēkšņi mainījies, jūties tu tik balts un tīrs. Un tu saki pašam sev, esi vienmēr pozitīvs. Pozitīvs, esi vienmēr pozitīvs. Pozitīvs, esi vienmēr pozitīvs. Pa-pa-pa-pa pozitīvs. Esi vienmēr pozitīvs. Esi vienmēr pozitīvs. Pozitīvs, esi vienmēr pozitīvs. Kaut kas mani pēkšņi mainīs. Jūtos es no visa brīvs. Un es saku pašam sev. Esi vienmēr pozitīvs. Pozitīvs? Es varu? Nu jā. Kaut kas tevi pēkšņi mainījies. Liekas viss tik balts un tīrs. Un tu saki pašam sev. Esi vienmēr pozitīvs. Pozitīvs, esi vienmēr pozitīvs. Pozitīvs, esi vienmēr pozitīvs. Pa-pa-pa-pa pozitīvs. Esi vienmēr pozitīvs.